Tā savu runas aparātu trenē izrāžu vadītāji, vecā un jaunā pele, kas sagādās daudz jautru brīžu. Jo tev nav bikšu. Bet stāsts būs par Trilli un Lēnu. Viņiem ir 9 gadi, viņi dzīvo kaimiņos un viņus vienos sirsnīga draudzība. Puikam ir liela ģimene, bet Lēna dzīvo ar mammu un sapņo atrast tēti. Un vēl viņiem ir vectante, kas cep brīnum gardas vafeļu sirdis. Tāpēc arī izrādes nosaukums – vafeļu sirdis, misija tētis. Mēs sapratām, ka vēlamies runāt godīgi ar bērniem, jo ir tas neprātīgais karš. Un man liekas, ka tā Marija Pāra, darba autori, ir uzrakstījusi brīnišķīgu stāstu, kuru mums gribējās izstāstīt bērniem, lai viņi justos drošībā, lai viņi justos mīlēti, jo pamats stāsts ir par ģimeni un par draudzību, ja? Tātad attīstīt šo te empātiju. Norvēģu rakstnieces Marijas Pārus grāmatas Vafeļu sirdis sirsnīgos notikums skatuvē pielāgojas dramaturģi Zana Zusta. Režisoram Intaram Rešetiņam šī ir devielēja teātrī. Savukārt jaunajiem aktieriem teātrī pirmā pieredze vadīt trostu lēles, kas skaitās otra sarežģītākā leļu tehnika. Lai viņa kustētos ļoti smalki un labi, mēs pārsvarā to daram divatā vai pat trietā, jo šeit ir tāds maziņš kloķīts, reku, kurš te ir jāgroza. Jā, un te vēl ir... Jā, jo mums acīts vēl kustās, kas ir vēl viens, un tad, protams, ar rociņām. Tā kā tas ir tāds smalks instruments. Tavs bafeles ir vislabākās zāles pēc skumjām. Leļu teātra jaunākajā izrādē visai ģimenei smiekli mīs ar skumjām, pārdroši piedzīvojumu ar ģimenisku sirsnību. Un pēc izrādes mazie skatītāji laustim laužas pie mikrofona, lai dalītos iespējos. Kāds bija tas piedzīvojums? Meitene viņa mēģināja atrast to tēvu, un tad viņai tur nāca trakas idejas, un tas puisīts, viņš tā kā, nē, ko tu dari, es tā nedarīšu. Un bija vienkārši ļoti traki un smieklīgi. Man palika prātās pelītas, jo viņas bija smieklīgas. Un kā viņiem tur bija tā kā ļoti daudz piedzīvojami. Tas bija mans teksts! Kas ir tāds būtiskākais, lai cilvēki ir priecīgi un laimīgi? Lai par atrast draugu, kas visu laiku būs labākais draugs, un kas nekad nemulos nevienam. Un ja tāda nav, vienmēr būs ģimenē labākais draugs uz pasaules. Bet ko abi galvenie varoņi, ar kuriem notiek visi šie piedzīvojumi, ir iemācījuši aktieriem? Jaunais cilvēks man ir atgādinājis, ka pasaulē ir tik daudz skaista, un viena no tām vērtībām ir draudzība. Jā, es pilnīgi piekritīšu, ka mēs jau ieraugam to prieku un laimi caur tiem citiem. Un man liekas, jā, ka Trilli un Lēna to ļoti labi atspoguļo un parāda, ka svarīgākais jau ir tā cilvēka mīlestība, ko mēs veltam viens otram. Izrāda visai ģimenei palīdzēs pārunāt ar bērniem arī par pārgalvīgiem piedzīvojumiem un tuvu cilvēku aiziešanu, kā arī jauna tēta apnākšana. Aneta Lesīte, Igors Stāts, Latvijas televīzija.